ornamenti mūsu mīļajai, tēvzemei un dzimtenei Latvijai. Sveicināsim mūsu viesu šovakar. Labvakar, esiet sveicināti. Esiet sveicināti visi, lieli un mazi, veci un jauni. Esiet sveicināti visi, kur esam braukuši tuvāk vai tālāk ceļu, lai šovakar būtu šeit kopā ar mums. Jums šovakar dziedās un spēlēs ansamblis Ornaments. Pakalnieties un vēlēt kāvi. Vienācē, ka šovakar jums soma labi, spriežot pēc jūsu smaidiem. Tiešām tas tā ir. Mēs ceram, ka šis vakars būs ļoti jauks. Tas paliks atmiņā gan jums, gan mums. Mazvietiņās par šī vakara programmu. Tātad programmai divas daļas. Pirmā koncerta daļa ilgs apmēram stundu, varbūt vairāk. Pēc tam būs mazs starbrīdis, apmēram minūtes 10, un tad sekos programmas otrā daļa, kur nu ilgs, tik ilgs, gribēsiet jūs sarunāts. Tā, varbūt vispirms mēs sāksim... Var jau nākt droši te. Tūlītās vajadzēja uz dancori. Tātad sāksim mēs sirds uztaisīšanai viena latviešu deju svīta, kas vēlās un nevar nosēdēt, var nākt un dancot. Sāra Bumbals! Un tagad es gribētu jums pastāstīt mazlietņās par mums, vai gribat? Mūsu ansamblis pastāv jau 10 gadus, tātad esam kopā, skan mūsu dziesmas. Krustām un šķērsām esam caurbraukuši Latviju pa vairākām reizēm. Jau mūsu dziesmas ir skanējuši gandrīz vienā Latvijas ciematā. Tās ir skanējuši gan pilsētās un pilsētiņās, tās ir aizskanējuši arī tālu ārpus Latvijas robežām. Pirms 3 gadiem pirmo reizi mēs viesojāmies
Amerikas kontinentā, tas bija Vankuverā, kur piedalījāmies tādā lielā pasākumā, izstāde Expo 86. Nu, pagāja 3 gadi, un mūsu mērķis atkal ved uz Vankuveru. Šoreiz piedalījāmies folk un country muzikas festivālā, kurā starp daudzām pasaules valstīm skanēja arī Latvijas vārds. Un šoreiz skanēja daudz lepnāk nekā pirms 3 gadi. Mūsu repertuārs ir ļoti plašs un bagāts. Mūsu purā daudzies, un šovakar tās neizdosies izdziedāt. Vajadzētu vēl dziedāt arī rītā, un kas zina, varbūt vēl arī parīt. Un tātad šovakar skanēs latviešu tautas dziesmas, skanēs arī mūsu pašu sacerētas dziesmas un vēl daudz kas cits. Tātad pirms 10 gadiem mēs sākām ar latviešu tautas dziesmām, un viena no populārākajām un pazīstamākajām tajā laikā bija latviešu tautas dziesma, kur tajā laikā, var teikt, arī bija mūsu tāda himna. Un tā ir puiši, puiši. Kas tie puiši? Kas to puiši nezināja? Kas zina dziedāt līdz? Puiši, puiši, kas tie puiši apsirālā? Kas to puiši nezināja apsirālā? Puiši, puiši, kas tie puiši apsirālā? Kas to puiši nezināja apsirālā? Rīkā saka grītes kāds apsirālā? Ceisi zelta lukturīšas apsirālā? Rīkā saka grītes kāds apsirālā? Ceisi zelta lukturīšas apsirālā? Valdērā ir caurēdāmi apsirālā? Reša cūka mūzemšiņā tas ūkālā? Valdērā ir caurēdāmi apsirālā? Reša cūka mūzemšiņā apsirālā? Līkošos ir piecmanāji apsirālā? Notāvuši ir apkārtuši apsirālā? Līkošos ir piecmanāji apsirālā? Notāvuši ir apkārtuši apsirālā? Vairs nav nekāda puiša, bet kļuvuši nopietni vīri. Labākajos gados dažs labs jau noaudzis ar bārdu, kaut kur atkāpis atkal tie mati, tā citur atkal vietā. Jā, no mūsu meitas jau saka, kad mūsu puiši kļuvuši vecā gan, bet kā jūs domājat tā no malas skatoties? Nē! Nekāda vaina, ko? Paldies, paldies. Jā, tā mums šeit teica, ka mūsu puiši kā labs vīns, jo vecāks, jo labāks. Jā, un tomēr mūsu meitas saka tā, lai mēs to puišu dziesmu vairāk nedziedām, ka mums tagad labāk piestāvēt vien citu latviešu tautas dziesmu. Aizupītes jēri prēca. Veci puiši, gavilē! Tā, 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 tā
Skatītājs, esam domājuši par to, lai ik vienam no jums kaut kas šovakar tiktu. Un tā kā ir ļoti daudz mazu skatītāju, tad jums arī šovakar skanēs dažas bērnu dziesmiņas. Vispirms divas latviešu tautas dziesmiņas par runcīti un par... Par ko vēl? Par runcīti un par... Pēlīti, nu kā tad? Thank you.
domāju, ja jau mums kopā iznāktu tancošana, tad mēs varētu ar mūsu maziem skatītājiem arī nodziedāt vienu dziesmi. Tā ir dziesmiņa, kuras autors ir Ingus Feldmans, un šo dziesmi viņš veltīs saviem diviem mazajiem puikām. Dziesma stāsta par to, kā peļu princis dodās precībās pie daļās kaķu ķēniņa meitas. Šo dziesmu mēs parasti dziedam tad, kad visas pasaku grāmatā, visas pasakas ir beigušās. Un šī dziesmiņa mums patīk tāpēc, ka mēs viņu parasti dziedam visu kopā. Es domāju, arī šokar mēs mēģināsim viņu kopā visu nodziedāt. Tas nebūs tik grūti. Pēc pirmās rindiņas, kur es nodziedāšu, es jūs visus lūkšu kopā saukt tā, kā to dara mazas pēles. Es ceru, ka viss ļoti labi zina, kā viņas saka. Kvā, kvā. Jā, tas jau uz peļpusi ir. Tātad pī, pī, divas reizes. Pī, pī, ar nelielu pauzīti. O, hei. Kopā mums iznāks pī, pī, o, hei. Es ceru, visu dzirdēju. Tagad es vienreiz nodziedāšu mums visiem priekšā, kādā veidā tam vajadzētu mums iznākt. Peļu princis iemīlējās pī, pī, o, hei. Es ceru, ka viss tā ir ļoti labi saprat, kā to jau būs jādara. Lai tā vieta būtu pavisam droša, uz o, hei, sitīsim divas reizes plaukstas. Un tagad iztaisīsim kopmēģinājumu, tā kā korī. Apskatīsimies, vai mums visiem ļoti labi sanāk kopā. Peļu princis iemīlējās. Pī, pī, o, hei! Paldies, es redzu, jūs esat daudz uz mēģinājumiem gājuši. Un tagad kopā ar mums. Peļu princis iemīlējās. Pī, pī, o, hei! Daļā kaķu ķēniņa meitā. Pī, pī, o, hei! Jūdzu savus rupakus. Sešus talus prusakus, priekšā skaldu kartu priekš, teikšu rindiņu var dziedāt kopā. Jūdza savus rumakus, sešus talus prusakus, priekšā skaldu kartu priekš, teikšu. Lai nesirgus haulekšiem, pī, pī, o, hei! Lai līdz tumsai kātiem, pī, pī, o, hei! Nevar lēni klicināt, kad prot princis bildināt, lēmtā skaldu kartu priekš, teikšu. Lai to visu kopā! Nevar lēni klicināt, kad prot princis jau pirms tumsas galvā bija, izredzētu ieraudzīja. Tūdē laipni bildināja, iekšā sēsties aicināja, lai paskaldu kā priete. Daļā kaķu ķēniņa meita, Rīga vaini nesaprata, uzlika uz kārā soma, princis pasūda, kaunura pucī savai līgā. Čīrs to redzot, prusakiem līdz māju pliekšot. Steidz sprinča tēvam teikt, jūsu dēls no mīlas veiks, jūsu dēls no mīlas veiks. Steidz sprinča tēvam teikt, jūsu dēls no mīlas veiks, arī stāstu laiks. Dažas Ingus Feldmana dziesmas, un vispirms dziesma par jūru. Par jūru ir sarakstījis daudz skaistu dziesmu, bet vēl viena Ingus rakstītā par jūru, par mūsu šķīrēju un par mūsu vienotāju. Cik saldens tas vai rūpas.
Pašiem arī šķiet, ka mēs tādi smukāki nekā citkārt. Un tādēļ var būt viena skaista dziesma, ceru, ka tā patiks arī jums. Dziesma, kuras autors arī Ringus. Sanākam kopā dziesma, lai skan. Dziesmā lai stāv, diena drīkst pats
visas mēs dzied. Sainākā kopā dziesmā vai stāv. Peldzēja tā sildi mums tevumā. Sainākā kopā dziesmā vai stāv. Peldzēja tā sildi līgs pēlzēm. Pārdīgas dusmā un pildus. Draugi, kas uzklausīja to. Ļaunums pērkojā, labais aizvien, devējam atdodas dos. Ieklausies vēl draugu balsīs, dziesmu, kas vakarā dzied. Nogurums gudīs, gaiš būs tev prāts, diena, kad acis mēs ciet. Sanākā topā dziesmā lai stāv, un dzēvē tā sīri mums tevumā. Sanākā topā dziesmā lai stāv, vadītājs spēlē ģitāru, akordeon vēl daudz rītas, ko jūs pateiksiet. Šodien rakstāju dziesmas un dziesmas arī skanšām. Karuts Petersons, ko jūs mums bija vīlo, arī raksta dziesmas un dziesmas arī rītās, ko mēs būs mūsu vēlējais tikšanās. Alberts Vilsāns, tos sītumie instrumenti, bums, akordeons, arī dziet. Un raksta arī dziesmas. Tā brāļi Romolds un Bruno Ostrovski. Romolds ir inženieris un, un neraksta dziesmas, jā. Un Bruno ir fizkultūras pasniedzējs. Tātad abi divi brāļi jūs varat redzēt. Jā, vēl es gribēju pateikt, no kurienes mēs esam. Tātad Alberts un Uģis ir no Ogres, Ingus ir no Lubānas, un Romolds un Bruno ir no Lielvārds. Mani sauc Viktors Mats, ko es esmu no Bauskas, esmu dzimis tur augs un gājis skolā. Jā. Nu un pie skaņpults sēž viens kluss vīrs, citi domā, ka viņš mūsu vatnieks, tā teikt, un, un čekists. Nu tā gluži nav. Jā, tie laiki ir pāri, ka čekists brauc līdz. Tā teikt, tagad mēs braucam vienu pašu un braucam tur, kur acis rāda un tik ilgi, cik mēs gribam. Jā, tad viņš sauc Felix. Viņš dabūjas ar iesaukšanu. No viņa ir atkarīgs arī tas, kāda ir skaņa. Ja kādam ir par plusu, ja par skaļu var nākt un pateikt viņam. Nu, tagad es gribu ieteikt un aicināt uz šeit uz skatuves Silviju Silavu. Jā, par Silviju varētu stāstīt daudz. Es domāju, ka viss labāk par viņu pastāstīs viņas dziedātās dziesmas.
Es šodien stāvu uzstāšanās sākšu ar to dziesmu, ar kuru Latvijā man parasti ir jābeidz visi koncerti, jo bez šīs dziesmas man publika vienkārši nelaiž projām. Tā ir Tirzmalietes dziesma, es dziedāšu par tevi tēvu zemi. Nu, šā dziesmā ir manā radošā biogrāfijā un neapšaubām ir ļoti liela nozīme, jo man ir bijis tas gods Latvijā pēc ilgiem laikiem, kad šo dziesmu nevarēja dziedāt, atkal pirmo reizi viņu publiski izpildīt. Tas pirmais publiskais izpildījums bija pagājušā gada 20. Februārī, bet jau 7. Oktobra mītiņā, jūs droši vien šo mītiņu no Mežaparka esat redzējuši šeit daudz video lentēs, jau tad kopā ar mani šo dziesmu dziedāja, un es teikšu visi latvieši, kas vien bija un jūta līdz. Un arī Latvijā mēs parasti šo dziesmu visu cilvēku kopā, tā kā ja šodien kāds grib, tad es ļoti priecēšos. Es dziedāšu par tevi tēvu zemi, par tavām rūvām vecā līdumā. Un kad jau pagušu zem dzīves nastas, tad atustīšu uz tava atmatā. Un virstot zvana klusu sētvā
tiem, kur cilvēki domās līdz. Un vēl stāv, ka šī dziesma neskan kā tāds rekviems tiem labajiem laikiem, ko daudz no jums vēl atcerās Latvijā, bet ka tā mums dod spēku tieši tagad cīnīties, lai atkal pienāktu šādi labi laiki. Laiki, tie laiki, kad cars iesauc armijā latviešu puišu uz veseliem 25 gadiem. Dievs, līdz manim izdienēti, niknam grīt. Šausmas no drapsīlī, kuriem vilciens cauri traukt.
vējās, pretīm augstiem ziemeļiem. Aizved nezināmā stāvēs Sibīrijā latviešus. Aizved nezināmā stāvēs Sibīrijā latviešus. Dzimtā zeme raud aiz lāstā, raud par brīvi sudušu. Būs priecīgs, vilciens, kas caur sieniem steigs. Ja no tālos Sibīrijas mājās tvērīs latviešus. Ja no tālos Sibīrijas mājās tvērīs latviešus. Divi cent ganos. Nu kā iet?
velki, divi stumji, divi tepakaļ. Divi velki, divi stumji, divi tepakaļ. Skaitam, skaitam, divi tepakaļ, seši sēž virsū. Divi tepakaļ, seši sēž virsū. Divi dur, divi bur, divi koš kokā. Divi dur, divi bur, divi koš kokā. Tas ar vēl nav viss. Divi koš kokā, seši sāk sīrot. Divi koš kokā, seši sāk sīrot. Divi grābi, divi krāpi, divi rauj maisā. Divi grābi, divi krāpi, divi rauj maisā. Ir to bērniņu? 44 22 44 24 10 42 36 85 6 Jums ir tieši tāpat kā Latvijā. Tur ar visiem katram sanāk savas skaitlis. Mums to tagad, ja katrs domā savādāk un izsaka savas domas, to tagad sauc par sociālistisko plurālismu. Tad jums jau tas ir pilnās parā laikam senī. Mēs pēc tā cīnāmies pašlaik. Nu labi, tad atkal jāpieņem tā doma, ka to bērnu vienkārši ir ļoti daudz. Un jāizsaka vēlējums, ka katrā latviešu ģimenē Nu, vismaz šajā apkaimē varētu būt uz pusi tik daudz bērnu kā cielavai. Tad arī nebūtu slikti. Vai jūs brīnumiem ticat? Nē? O, tad var cerēt, ka būs tik daudz bērnu arī. Labi, tiem visiem, kas tic brīnumiem un arī tiem, kas brīnumiem netic, jo pārāk daudz lasā vīzes, tiem es nodziedāšu vienu dziesmu par brīnumiem. Un banāna koks, banāna koks, banāna koks Es skolnieks esmu, es apgaismots loks Apgaismots loks, apgaismots loks Viss kopā es esmu jāgā Jūs tikai neticat, neticat man Viss kopā es esmu jāgā Jūs tikai neticat, neticat, neticat man Jāgā Un lauva silknis es esmu as, esmu as, esmu as. Es kā varža lapa un šunelis mas, šunelis mas, šunelis mas. Viss kopā es esmu jāgan, bet jūs tikai neticat, neticat man. Viss kopā es esmu jāgan, jūs tikai neticat, neticat, neticat man. Jāgan. Es esmu arī, kādēļ gan ne, kādēļ gan ne, kādēļ gan ne. Bite un kūce un saulene, saulene, saulene. Viss kopā es esmu jāgan, jūs tikai neticat, neticat man. Viss kopā es esmu jāgan, jūs tikai neticat, neticat, neticat man. Jāgan. Bet es ģitāra esmu un banāna koks, banāna koks, banāna koks. Es skolnieks esmu, es apgaismots loks, apgaismots loks, apgaismots loks. Viss kopā es esmu jāgan, jūs tikai neticat, neticat man. Viss kopā es esmu jāgan, jūs tikai neticat, neticat, neticat man. Jāgan.
tie dzeltenie rīki, tie taču ir banāni, ja? Pavisam nē, viņi būtu banāni. Viņi ir līki tāpēc, ka viņi visi Latvijā lido garām ar līkumu. Un tad, kad viņi būs skaisni, tad viņi acīm redzot arī ielidos Latvijā, un tad es jau pavisam ticēšu brīnumiem. Un tagad es vēl bērniem gribēju uzprastīt, kas viņiem pasaulē ir pats mīļākais. Saldējums! Mamīte, ja? Laikam bērni visā pasaulē vienā, visai mammas pašas mīļākas. Man pa to arī viena dziesma ir. No tālām zemēm nāku, ahom, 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 meke. No tālām zemēm nāku, ahom, meke. Un ko tu savās rokās nes, ahom, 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 meke. Un ko tu savās rokās nes, ahom, meke. Vien šokolādes dozi, ahom, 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 meke. Vien šokolādes dozi, ahom, meke. Un kam gan tu to dosi, ahom, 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 meke. Un kam gan tu to dosi, ahom, meke. Kam kas par visiem mīļāks, ahom, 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 meke. Kam kas par visiem mīļāks, ahom, meke. Un kas par visiem mīļāks, ahom, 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 meke. Un kas par visiem mīļāks, ahom, meke. Mamma par visiem mīļa, ahom, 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 meke. Mamma par visiem mīļa, ahom, visi tie, kuriem mammas ir pašas mīļākās pasaulē, dzied kopā ar mani, ja? Mamma par visiem mīļa, ahom, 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 meke. Mamma par visiem mīļa, ahom, meke. Jums švaki skan, tas laikam nozīmē, ka tētiņi ir apvainojušies, tad dziedāsim tā. Mamma un tētis ir mīļi, ahom, ahom, ahom. Tētiņu koris, kur ir mamma un tētis ir mīļi, ahom, meke. Vai šeit atrodāt tā brīdinieki? Man gribējās iespēdos bišķiņ padalīties. Man tā ceļojot apkārt tagad tik ilgi, jo veselu mēnesi pa daudzām skaistām pilsētām. Tur man vēl tā doma, ka Rīga ir tā pats skaistākā pilsēta pasaulē. Man ir viena tā dziesma, kur runāts par to, ka Rīgā ir ļoti laba dzīve, un tāpēc tiek aicināt, lai viss nāk uz Rīgu dzīvot. Es, protams, nezinu, kas to dziesmu ir nodziedājis tiem daudzajiem tūkstošiem, kas pēdējos gados Rīgā ir sabraukuši dziedāji. Es tā noteikti nebiju, ja? Bet tā kā jūs visi Rīgā esat laipni gaidīti, tad es šo dziesmu dziedāšu šodien. Tur ir mana dzīvotība, tur ir mana mūžam neaplīkā. Rīgas tā, kā maliņā ir, no pamī bērziņš augā. Tur ir mana dzīvotība.
vēlēšanās ir bijis tāda, lai ar šīs dziesmas palīdzību varētu sasaukt mājās visus pasaulē izcīdušos latviešus. Vaina dziņu, likšu galviņu, ai,
šajā dzīvē nākotnes ir līdzi dots. Mums ir līdzi dots.
koncerta otrajā daļā skanēs dziesmas, kuras sarakstīts jau vairāk kā 50 gadus atpakaļ. Tad, kad daļa no jums bijāt jauni un skaisti, tādi kā mēs tagad, gājāt uz ballītēm, tādos skaistos vakaros un spiedāt jaunas meitas pie vestes. Dziesmas, kuras es atcerējuši, brašie latviešu muzikanti, brāļi laivinieki, Vinters, daudz citu, kur vairs nav mūsu vidū, bet kuru dziesmas ir izdzīvojušas visu šos gadus, kuras skan un jācer, ka tās skanēs vēl ilgi, ilgi. Šīs dziesmas skan tikpat jauki kā toreiz, un jāsaka, ieklausās tajos tekstos, tad jāsaka, tās arī ļoti labi der šodien. Jūs jau zināt to, ka Latvijā daudz kā pietrūks. Šodien, pateicoties mūsu plānveidīgai ķežošanai, nav kafijas, grūtības ir ar kafiju, tur cukurs un zobu pastas un kas tur vēl nav. Visi. Bet kas nu vēl pagaidām Latvijā ir un jādomā būs vienmēr, tas ir piens. Kādēļ jums lietot kafiju, šis dzeriens rūks un nams, bet rūks un nams, kā liekas man, ir kas tam cits kā lauds. Un to mēs varam apgalvot, ka katrs, kurš pienu dzer, tas stipri zvūs kā Goliāts, un svārā pieņemsies. Tādi katru dienu dzēri pienu vienu, bet kas te vienas kājas, lai iestrēk pārniņas. Krit, lai baigi tā, kā sārtas rūzes ir, kad tikai piena glāsīti jūs biežāk cilāji ir. Bet atgrib slaidu figūri, lai piena vannā vien, tad dieva jūs tā vītukli, kā cīsiņā tu vien. Tādi katru dienu dzēri pienu vienu, bet kas grib vieglas kājas, lai iestrēk pārniņas. O jā! Tādies, tad turpmāks lauks, ikdienas sešreiz būs. Bet būlis, ko smierina, ak nebēdā nekā. Ja tevi mana kraustica, tad paliec ālā. Tādi katru dienu dzesi vienu vienu. Vienas kājas, lai iestrekāļus viskopā. Tādi katru dienu dzersim vienu vienu, bet kas grib vienas kājas, lai iestrekāļus. Pavisam nesen. Tas notiek mājā Latvijā tika rīkots skaistuma konkurss Miss Latvija. Tātad atkal otro reizi, pirmo reizi tas bija 39. Gadā, tātad pirms kara. Un tātad tagad tikai ievēlēts skaistākā Latvijas meitene. Par to kļuva Ina Magone no Liepājas. Smuka meitene, vai neko puiši? Smuka, jā, tiešām smuka meitene. Viss jau būtu labi. Un mēs priecājamies, ka tagad mums ir Miss Latvija un jācer, ka varbūt nākošu gadu. Kad notiks kārtējais pasaules skaistuma konkurss, arī tajā līdzdalību ņems Miss Latvija. Un jācer, ka tā kļūs par skaistāko pasaules meiteni. Tur ir mīšas!
Tik tālu būtu labi, bet mēs puiši esam mazliet aizvainoti. Kā tu tā? Skaistāko Latvijas meiteni vēl, bet brašāko puisi nevēl. Un tādēļ mēs esam ierosinājuši rudenī rīkot konkursu par brašāko latviešu puisi. Arī jūs visi puiši esat aicināti. Kurš grib braukt uz šo konkursu? Visi. Jā, esat laipni lūgti. Arī mēs no savas vidus jau esam izvirzījuši kandidātu. Vien pārstāvi. Kā jums liekas, kurš tas būtu ko? Nu, mūsu vidus. Kas tad? Es? Nē, gluži nav. Redz, kā tas ir dzīvē. Cilvēki domā, tas, kurš grozās pa priekšu un runā, tas labākais un smukākais. Dzīvē tas tā nav, jo skaistuma konkursa tā ir briesmīgi nopietna lieta. Tur ir vajadzīgi tie pasaules standārti, izmērs, tas ir augums, krūša, apkārtmērs un tā tālāk un tā tālāk. Un kad mūs visus nomērī, kad nomērī kurpi mēr un osvēja, tad izrādījās, ka tikai viens der tātad šim konkursam. Un tas ir uģis parasti neder. Nu? Nu? Ar cepuri. Nu pareiz, tas ir avots! 190, tas ir 189 cm garš. Krūš apkārtmērs 54 cm. Vidukļa apkārtmērs 98 cm. 45. Izmērkurpis, matis, brogājien, acis, zils. Un pats galvenais šovakar dabūnams. Atsaucās, ja būna te kaut kas, man dzīves meitas laulība un maziņš kapitāls. Lai nav te nāris skats, ja tikai lēnīgs brāts, un ja man tā ir grētās, līd, lai viņa sakas to. Es pats gan esmu jauneklis, kam mīlēt ciedāt prīdas, bet jābūt sievai prātīgi, kad mums tā vieta ies. Lai meķe atsaucās, ja pūra te kaut kas, man dzīves mēķis laulība un maziņš kā pritās. Laulība un maziņš kā pitals. Lai nav te nāras skats, ja tikai līnīgs brāts. Un ja man kā ir grētās, līd, lai viņa sakas to. Es pats gan esmu jauneklis, kā mīlēt ciedāt prīks. Bet jābūt sīlē prātīgi, tad mums tā lieta ies. Lai vienče atsaucās, ja pūra te kaut kas. Man dzīves mēķis laulība un maziņš kā pitals. Nu jā, šovakar ir sanākuši tik daudz smukas meitas, ka mūsu Romualds pat apmuls. Es tā skatos īsti bez brīvulēm iesaskatu. Vai Anniņa arī ir atnākusi? Ir! Labvakar, Anniņa!
Un Minna? Arī ir pat vairākas to. Nu, tam Marijai arī kaut kur jābūt ir. Labvakar, meitenes, labvakar. Nākošā dziesma gabaliņš speciāli veltījums jums, Annai, Minnai un Marijai. Piesvanī, lai pie viņām aizejot, būšu drusku palīgsmot. Vīnam lašķa kapatā, sestos pirmā tramvajā, es no meičā aicināts, tāpēc kas tad pacilā. Anna, Minna un Marī, tās man vakar piesvanī, lai pie viņām aizejot, būšu drusku palīgsmot. Vīnam lašķa kapatā, sestos pirmā tramvajā, es no meičā aicināts, tāpēc kas man pacilā. Tas man sirds lustināt, un uz preci kustināt, bet es saku skutēni, plēšot kautiem apiņiem, vēl nav pienācis tas laiks, kad man dzīvē to konstāt. Anna, Minna un Marī, tā vien jauta kompānī, tās man sirds lustināt, un uz preci kustināt, bet es saku skutēni, plēšot kautiem apiņiem, vēl nav pienācis tas laiks, kad man dzīvē to konstāt. Bet es saku skuķēni, neķerat par latiņiem, labāks nav tīks kā patā, nekā valcēš mukurā. Anna, Minna un Marī, tad man mamma piesolī, vienai rekals kodainās, trešai kaltas nesīnās. Bet es saku skuķēni, neķerat par latiņiem, labāks nav tīks kā patā, nekā valcēš mukurā. Šodien jūs tādi izskatieties, visi vaļā kustīgi. Vai te bufetes nav ko? Tāpat tās kustīgi. Jā, jums tā arī grūti dzīve. Šī tāds smuks vakars un tā bufetes nav. Gluži kā Latvijā. Cilvēks, tu gribi, tā teikt, uz priekiem vai uz kreņķiem iedzēt 100 gramu. Nav iespējams. Milzīgi, pa milzīgiem blatiem kaut kur pa kluso kādu pusto var dabūt. Jā, tie cilvēki jau vienādiņi ir bijuši tādi atapīgi un tā teikt, ir meklējuši visādus citādus ceļus, un kā mēs noskaidrojam, tā šī to pašu dara, ko Latvijā. Saprotiet, par ko iet runa, ja? Nu, par to mūnšai. Jā, brangi brūvē, brangi, dzintenīti, kanģu, ļergu, kādu nosaukumu, ko? Kā tad? Mežrosīti, rūdzu puķīt, vai šī to vēl nezināju? Nu, varbūt vēl kāds zin, kā nosaukumu. Grāvi Vaimanis, jā. Primā, ko? Valdība gan pēc šito lietu cīnās, gan šeit, gan arī Latvijā. Tikai pa kluso varot kaut kur mežā kūpa dūmi. Jāsaka, ka Latvija arī briesmīgi, briesmīgi. Milzīgs soda naudas tos aparātus ņem nost, un tad briesmas, briesmas. Beidzamajā brīdī sevišķi pēc šito lietu cīnās atturībnieku klubi. Tāda ir daudz. Ļoti daudz. Un arī jāsaka, ka viens no mums ir iestājies šajā atturībnieku klubā. Tas ir Uģis Pētersons. Lūdzu viņam šovakar nepiedāvāt neko patālu, nē. Lūdzu.
Jā, viņam šausmīgi labs deguns, brīnišķīgi oži, viņš pa gabalu jau jūt, kur tie dūmi kūp, tā teikt. Nesen apbalvots ar augstu valdības apbalvojumu. Starp citu, viņam ir iesauk ošķis. Un apbalvojums trešās pakāpes medālis par varonību cīņā ar kanģu stecinātājiem. Neskremeiti ar īsu kleiti, ar caurām kurpēm, bez kalšām, kad tik ilīs autotaksi. Sēd divi kungi ar ragu brillēm un cilindros lēnīs cigarim. Viss ir labs, kas nāk no augšas, tili-vili-bu, tili-vili-bu. Arī lietus, sniegs un krusa, tili-vili-bu, tili-vili-bu. Ai, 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 tili-vili-bum-bum, tili-vili-bum-bum-bum. Ai, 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 tili-vili-bum-bum-bum-bum-bum. Neskrēj kundzi ar caurām biksēm, tad ļaudis domās. Kā deputāts, kad esi tu neikroga, pasētas durvīm, tad ļaudis domās. Kā kurators, kad esi tu, ko dod alkoholikums Latvijā, Latvijā. Katrs tagad ir nesāšanā, bet kā par tā, kā par tā. Ai, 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 tili-vili-bum-bum, tili-vili-bum-bum-bum. Ai, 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 tili-vili-bum-bum-bum-bum. Katram bankas direktora uz sirdsapziņas, kāds neseks čeks, pavisam pliks, mēka vīri, vēl galvas lauza, kur nav un pumpēt, lai sektu to, kas tīri pliks, ko dod alkoholikums Latvijā, Latvijā. Katrs tagad ir nesaš tā, kā pat tā, kā pat tā. Ai, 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 tili-vili-bum-bum, tili-vili-bum-bum-bum. Tas skaistais stāsts par Preiļu ciema Valēriju. Vai jūs zināt, kas ir samovārs? Nu, tā raujiet vaļā muzikā. Puiši gulēdiet, jo Valērija aviensiet. Ei, ei, jaunieva, sirds man dūdas mēļēmā. Rīgā puišu ir viens borstim vārās, sirds mēs samās. Drīz Valērija Rīgā jau, o kostagam, ko puišu nav. Saka šo, un otrs to, un visi viņu attīļo. Trīs gadās tā, ka vakaros, tā nāk ar kādu sakaros. Kāds vēlīgs švīcos bīš bija krūts, bet samovārs uz galda dūts. Ei, ei, jaunieva, sirds man dūdas mēlība. Šitam puislim godis pastam vāras, sirds, ka es samovārs. Bet gods vēl nav pagājis, jau kavaliers ir pazudis. Bet meiķai nav vairs noslēpums, ka no tā gaidāms mantojums. Lai paglābtos no kibeles, sien Valērija pekeles. Un tā kā patreiz nav kokos, tas samovāru pārdod nos. Ei, ei, vien tu
gaida, Valerija domātā. Nav es sirdī pavasas, nieku trauknie samavas. Senu Valērija brien, mas vecīts viņai pretīt skrien. Un jurā, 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 mai, tu nenāks tukšā atpakaļ. Tie vārtiem sunīts reik, tāds joks ir bieži redzēts jau, ka meičai augums nav vairs tāls, un vaidziņš nav vairs sākam balts. Preiļu ciema Valērija, pārāk lepna meita bija. Nu pakaļ sveivis puišu bors, tur rītas līdz stambos. Šovakar ir sanākuši smukas meitas ar sevi redzamas pa gabalu. Bet viens tāds jautājums. Sakiet, vai šovakar ir atnācis arī kāds vecs puisis? Neviena nav. Neatzīsies vēl ir tādi, ko? Nu, varbūt, ka ir viens vecs puisis, ko? Neviena. Tā jau nav būt. Ir viens tomēr. Nu, pieceļieties, esiet drosmīgi, lai meitas apskat, kas zina, ka varbūt šovakar dabūn kādu meitu. Re, ko ir viņš! Nu, slēpīti, tāds skatīties! Re, sveiki! Jūnei nāk dīva tā, ko es tā gaidu. Savu es vienšē, nu jau trešo stundu. Nenāk vēl rīdē, uz jauko mīvas jundu. Vēš tikai gaudu, jau sliktī garam skrien. Lietus ar skauli, aiz atpakles no grīt. Apkārt raidu, jo nenāk mīļo tā, ko es tā gaidu. Un tad skumbī domīgs, es mājās gāju, un sevī pusi visā nodomāju. Nevienai mečai, nekad vairs ticē, nekad nevienu mīļu pēc ar pēcē. Stāvu es viens šeit, nu jau trešo stundu, nenāk belīne. Jauko mīlas jūtu, vēš tikai gaudu, nav sliktī garam skrien. Lietu sastāvi, aiz atpakles man liek. Jā, tā jau veselu mēnesi mēs esam projām no mājām un esam izceļojuši
caur daudzām pilsētām. Un jāsaka tā, ka ikvienā pilsētā paliek kāda maza daļiņa no mūsu sirds. Vienam vairāk, otram mazāk. Viens nu ir tāds, kurš ir pazaudējis savu sievi pavisam. Tieši jūs šodien varam arī atklāt šo noslēpumu. Viņu sauc par Rozāliju. Tāda mašīna nav redzēta, kā Rozālija, Rozālija.
priecīga figūra Rozālijai. Tas gana labi zinās visai jūrmalai. Pa gabalu tā liekas kā gorilla, jo viņas augumu sēs kostīms lielā. Bet ūdeni, kad iekšāds Rozālijā, tad visas jūras zivis brēc atvālijā. Un reņģes dažas butes, tās plāta tikai mutes, jo šādu gurnu fenomens nav redzēts vēl nekur. Ak, Rozālijā nav redzēts brīnums tās, tā kā štīmeļs, tās prauz nav peldušņās. Un kā varte, kā es ir uz sliet, visā jūrmā lakas vietīt zvīrts. Ak, Rozālijā tavu dzīvstu, viņos redzot šķiet, man tā kā milzīgs tu, bet tev to lupumā visi sauc. Hurā! Rozāli, Rozāli! Bet kā tu lupumā visi sauc. Hurā! Rozāli, Rozāli! Šovakar tās runas mums par dāmām vien, domāju, ka beidzamais laiks ir parunāt arī par praktiskākām, ja biznesa lietām, par naudu. Ir sevi šodien, kad Latvija nostājas uz saimnieciskās pastāvības ceļa un par naudu tiek runāts ļoti daudz, tā nu beidzot būs jāskaita un jāskaita arī pašiem. Un mūsu domas ir tāds, ka ļoti no svari tas, kas tad skaita šo naudu un kā rokās tā ir, es domāju, no grāmatveža, vai ne? Tā ir. Mums arī savas grāmatveids. Un tādēļ varam mazlietiņās pastāstīt par viņu. Mūsu grāmatveids ir cilvēks ar kristālu dziļu dvēseli un pilnīgi tīrām rokām. Cilvēks, kurš visus garos stagnācijas gadus, visu ilgo kukuļdošanas, kukuļņemšanas, korupcijas laiku ir nosēdējis drošā vietā. Perestroika un glasnost viņu ir rehabilitējusi, un nu viņš vada mūsu finansu kuļi uz priekšu, uz gaišo nākotni. Urā! Kam nauda ķešās skala, to sauc par lielu vīru, bet kam tās naudas nav, to ķer uz mušu papīru. Lūk tādēļ pielūko, sev iestrist kapitālu, jo katrs nieks ar to var dzīvēt tik lūtālu, ko citi saka, tas vienalga man. Ja tik ir nauda, ķešās kā. Kam nauda ķešās kā, dzer konjogu jebkādu, bet kam tās naudas nav, tad dzer denaturātu. Kam nauda ķešās kā, tas pīko cigaretes, bet kam tās naudas nav. Sokončikus no lepes, ko citi saka, tas vienalga man. Ja tik nauda ķešās kā. Kam nauda ir tas sēž, ik dienas kafejnicā un katru vasaru. Viņš apsauļoļas nicā, bet kam tās naudas nav, tas tepat Daugavu malā, vēl bikšanas sev nost, un sildās tiltā galā, ko citi saka, tas vienalga man, ja tik nauda ķešās kā. Kam nauda ķešās kā, tam katra meiča smaida, un to uz randiņiem, vai 5 stundas gaida, bet kam tās naudas nav, pa ielām apkārt skraida, un vērmaņ dārzā tas, kur vecas krekste spaida, ko citi saka, tas vienalga man, ja tik nauda ķešās kā. Skan, tam bļoda vienmēr pilna, vai šodien vai ar rīt. Ar vien viņš dzīvo lilā, viņš dzimumdienas svin, un rīko liela.
jau tā nu mūsu tikšanās tuvojas savai izskaņai. Un vēl noslēgumā vienu lustīgu dziesmu. Tas, lai arī skan kā veltījums brāļiem, laiviniekiem, garu, garu, uzmet garu, lai es labi pēties var. Puiši jau aizstūra lūra, nu būs galva jāmazgā. Pirmās turiet pipi veikas, puišiem vieties sildi. Novek jakas, novek reikas, nomet savas sedinīs. Garu, garu, uzmet garu, lai es labi tepies varu. Garu, garu, uzmet garu, lai es labi tepies varu. Tumba, tumba, rasa, rasa, zaļu malna skanu būts. Mēnes spīd un zāle rasa, puiši smeitu spiež pie grūts. Rausim vēl šodām cūsas, rastais bonzenieks. Cik ceļrīz ar trumpurjāce, iegriež tā, ka tīri prie. Garu, garu, uzmet garu, lai es labi pēties varu. Garu, garu, uzmet garu, lai es labi pēties Esi tu pret meitu māti, mīgs tar vien kā mutautiņš, tad būs galvi alaši klāti, netrūks vīns ne alutiņš. Smaidīs Anna, smaidīs Līze, un kā tači lips tev tā, kaut ar makate ir krīze, varēsi tu uzziedā. Garu, garu, uzmet garu, lai es labi pēties varu. Garu, garu, uzmet garu, lai es labi pēties varu. Janka bailīgs bija pārlieku, audzis tēva sētiņā, bet drīz trīni sev par prieku, ieved viņu klētiņā. Kas tur notika, kas bija, kā lai to var kas sacīt, bet kad puiši rēstu trīni, visi savu apmīzeli. Garu, garu, uzmet garu, lai es labi pēties varu. Garu, garu, uzmet garu, lai es labi pēties varu. Thank you.
Paldies jums! Paldies! Mēs šovakar reiz esam nedzirdējuši nevienu kopīgu dziesmu, jo, es domāju, tas jāzdāt šovakar jums mēs šķirmies. Ļoti labi. Un kādēļ tā ir skaista? Tādēļ, ka tur ir tikai viens pantiņš. Jā, bet tas ir jādzied vesels trīs reizes no vietas gan reizes. Un kā jau katram pantiņam ir četras rindiņas, tad arī šim. Ja kāds šīs četras skaistās rindiņas nezin vēl, tad tu daļ mēs tās iemācīsimies. Tātad pirmā rindiņa. Skaista ir dzīve. Skaista ir dzīve! Otrā rindiņa. Skaists ir jaunības laiks.
trešā rindiņa, kaut nu tie abi. Ceturtā rindiņā, aizmirstās, nebūtu tvaiks. Jā, pareizi. Pirmoreiz viss kopā. Skaista ir dzīve, skaists ir jaunīgs laiks. Kaut nu tie abi nebūtu tvaiks. Kaut nu tie abi nebūtu tvaiks. Thank you.